Līvā no svētā Miķeļa Erceņģeļa Romas katoļu baznīca, kas celta 1861. Gadā, šobrīd piedzīvo patīkamas pārmaiņas. Baznīcai jau nomainīts jumts un logi, kā arī ierīkota grīdas apsildes sistēma, bet tagad laika zoba graustajā dievnamā norit aktīva iekštelpa renovācija. Vajadzību ir daudz, bet visam baznīcas draudzē nepietiek līdzekļu. Viss, ko vien varam redzēt apkārt, tas ir tiek darīts no jauna, protams, ar līdzekļiem. Kā jau baznīcā tā dzīvo no rokas mutē, jāsaka, ja cik ienāk, tik arī atdodam. Un, protams, līdzekļu pietrūks, bet nu, cilvēki uzticās, ka mēs viņus nemānīsim, tāpēc arī, teiksim, dara darbus uz parādu, ja tā var sacīt. Kādas ir vēl ieceras nākotnē baznīcai, ko vēl nepieciešams restaurēt vai atjaunot? Nu, būtu vai nepieciešams ērgeles savest kārtībā, jo viņas ir diezgan nu, skanēt. Viņas skan, bet, nu, ja mūzikas klausās, tur ir ieplānots. Darbi ir uzsākti, bet nu, tur ir arī tad nākošais etaps. Nu, tad arī tāds geniāls projekts ir torņa uzbūve jaunā, kas ir bija, teiksim, pirmskara laikā, jo kara laikā baznīca tika nopūstīta, un tornis arī, un tad ir tāda iecere, ka to varētu, bet tam ir ļoti daudz līdzekļu nepieciešams. Un tur ir jāmeklē trakie, kuri grib kaut ko skaistu atstāt nākošajām paaudzēm. Lai palīdzētu baznīcu atjaunot, Latgales mākslas un amatniecības centrs plāno organizēt mākslas darbu izsoli, kurā iegūto naudu varētu dāvināt dievnamam un aicina akcijā iesaistīties novada māksliniekus, kuri savus darbus lūgti nogādāt amatniecības centrā līdz 15. martam. Līvānos šobrīd mums ir ļoti aktīvs tāds enerģisks jauns mācītājs katoļu baznīcā Juris Zarāns. Un redzot viņa centienus, ko viņš ir paveicis, teiksim, kas šobrīd vēl notiek pie mums katoļu baznīcās, un tiešām radās tāda vēlme palīdzēt. Šobrīd ir, jāsaka, minimāla atnes darbiņa, bet vēl ir visa šī nedēļa. Līdz 15. martam mēs vēl gaidam mākslinieku, gaidam viņu atsaucību un arī viņu darbus šeit Latgales mākslas un amatniecības centrā. Un es domāju, ka es esmu arī personīgi griezusies praktiski pie visiem māksliniekiem. Un es vēl aizvien to darīšu, teiksim, līdz nedēļas beigām. Es domāju, tas skaits būs, nu, es ceru, ka pietiekoši, lai mēs varētu uztaisīt izsoli un arī palīdzēt mūsu katoļu baznīcai. Lai gan darbu iesniegšanas termiņš ir jau šīs nedēļas sestdiena, Latgales mākslas un amatniecības centra vadītāja uzsver, pieņemti tiks arī tie darbi, kuri tiks atnesti vēlāk. Paredzēts, ka no 20. marta līdz 15. aprīlim visi izsoles darbi atradīsies Līvānu Romas katoļu baznīcā, kur tos varēs aplūkot tik viens interesants. Tāpat plānotas darbu fotogrāfijas izvietot arī internetā. Savukārt pati izsole paredzēta 19. aprīlī Latgales mākslas un amatniecības centrā. Sandra Paigikāne, Vladimirs Boltans, Vidustaugavas televīzija.